Re, viss ēters ir te! 4. Maijā es parasti strādāju, bet ar savu darbu svētku sajūtu nododu citiem. Mēs ne par sevi runājam. Tā stāsta Nacionālo bruņoto spēku militārais fotogrāfs, īsts Latvijas patriots Edgars Grunšteins. Bet kā Edgars nonāca līdz šai profesijai un dienestam bruņotajos spēkos? Un kādai ir militārā fotogrāfa ikdiena gan svētkos, gan arī darbdienās? To redzēsiet kolēģi Ulda Birziņa veidotajā stāstā. Kamera, vairāk objektīvi, atmiņas kartes, baterijas. Principā tad esmu nodrošinājies tā, lai nekad nebeigtos kadrs, un es noķertu un būtu uz vietas vienmēr īstajā brīdī. Edgars Grunšteins ir Nacionālo bruņoto spēku militārais fotogrāfs. Armijai viņš pievienojās 2008. Gadā, toreiz vēl nenojaušot, kā tālāk izvērtīsies viņa karjera. Nacionālo bruņoto spēkus izvēlējos viena iemesla dēļ. Es sirdī un visā citādā esmu Latvijas valsts patriots. No kājām līdz galvai visa mana ģimene, mani tuvinieki, mani radinieki ir mūsu valsts patrioti, un šis ir lielākais tāds dzinējspēks, kāpēc esmu šeit. Pēc 2 gadiem Edgars diemžēl bija spiests doties darba meklējumos ārzemēs. Tieši dzīvojot ārpus Latvijas, viņam radās interesi par foto un video. Katru gadu vasarā, braucot atpakaļ atvaļinājumu uz mājām, es sapratu, ka viss, es gribu atgriezties. Anglija, tā nav mana vieta, un visu laiku tādā pakausī man sēž tā doma, kad es vēlos atgriezties militārajā vidē atpakaļ. Es gribu būt karavīrs, es vienreiz devis vērstu, dod vērstu vienreiz un uz visu mūžu. Pēc 3 gadiem Edgars atgriezās Latvijā bruņotajos spēkos, kur viņš atrada savu vietu. Viņš fotografē, filmē un montē visdažādākos notikumus. Ja runā par Edgara īpašībām, tad tā noteikti ir neatlēdība. Viņš ir tendēts uz rezultātu, tā ir atbildība. Ja viņš ir kaut ko uzņēmies, tad viņš to arī paveiks un neizildošs optimismus. Edgars ir mērtiecīgs, uz izaugsmi tendēts, kā arī viennozīmīgi komandas spēlētājs. Tādažu poligonā es pavadu ļoti daudz savu ikdienu. Esot kopā ar mehanizētās brigādes karavīriem, ar dažādu tehniku, filmējot, bildējot, veidojot dažādas sižetus, intervijas, tāpat sagaidot un pavadot augstas amatpersonas militārajā bāzē. Ļoti bieži ceļoju pa visu Latviju tieši saistībā ar maniem dienas pienākumiem. Edgars ļoti mīl savu darbu. Arī brīvajā laikā viņš no fotoaparāta neatiet. Fotografē dabu un filmē kāzas. Ja hobijs ir tavs darbs, tad tev nav jāstrādā, vai ne? Tad par sevi es to varu pateikt, kad darbojoties šeit, es nejūtu, ka tas ir mans darbs, bet tas ir mans hobijs, un es to daru ar 100% atdevi, citreiz pat vairāk, ja tas ir iespējams. 4. Maijs gan viņam, gan viņa tuviniekiem ir svarīga svētku diena, kas ir jāsvin. Šīs dienas vairāk un mazāk es pavadu svinot svētkus šajā svētku notikumā. Attiecīgi tad radot saturu, fotogrāfiju un video atskatu no šiem pasākumiem, tādā veidā esmu tur, svinu svētkus, un ar to saturu, kur es radu, es cenšos nodot šo te svētku sajūtu arī visiem pārējiem, kas šo materiālu pēc tam redz un skatās. Vēlot sirsnīgs un īpašs 4. Maiju, Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas Tele.